Sveicināti! Mans vārds Maikls, un šodien jums minēšu 5 būtiskas iemeslus, kādēļ vitamīna C ir nozīmīgs ādas aprūpei. Pirmkārt, vitamīna C ir antioksidants, kas pasargā ādu no reaktīvās tabletes formām, angļu valodā ROS. Otrkārt, vitamīna C fotoaizsardzībai UV gaisma ROS. Treškārt, vitamīna C kolagēna sintēzē. Vitamīna C palīdz grūti dzišanai, kā arī saglabā ādas elastību. Ceturtkārt, vitamīna C kā depigmentējoša līdzeklis. Un piekārt, vitamīna C pretiekais un darbībai. Nu tā, minējums pieslimas, kādēļ vitamīna C ir nozīmīgs ādas aprūpei. Jums šis kontents bija pamatoši. Notiediet like, pierakstaties uz kanālu un novēl jums jauku dienu.